Šīs ēkas iedzīvotājiem ir iespēja regulēt siltuma patēriņu katrā dzīvoklī atsevišķi, un katram ir iespēja kontrolēt savus apkures un karstā ūdens izdevumus, atkarībā no izvēlētā komforta līmeņa. Tāds uzraksts pie daudzdzīvokļu mājas atbrīvošanas alejā 143A ieejas uzlikts pirms 2 gadiem, renovējot apkures sistēmu. Siltuma mezglēti, kad ir skaitītāji, ja? Viens tas ir, kā saka, siltumskaitītājs, un otrs ir augsta ūdens skaitītājs. Vairāk neviens skaitītājs šeit nav. Siltums tiek uzskaitīts megavatstundās, ja? Un augstais ūdens tiek uzskaitīts kubos. 2011. gada vasarā šajā mājā ir veikta apkures sistēmas nomaiņa, izvietojot stāvvadu skāpņu telpas sienās un pievienojot katram dzīvoklim siltummezglu ar apkures un augstā ūdens skaitītāju, izveidot arī horizontālā divcauruļu apkures sistēma ar termostatiem katram dzīvoklim. Šajā mājā ir veikts kas pilnīga apkures sistēmas renovācija, nomainītā vecie cauruļvadi. No viena cauruļu sistēmas šeit uztaisīta tagad horizontālā divcauruļu sistēma apkures. Uz katru dzīvokli ir uzstādīts individuālais siltuma mezlis, kur, kā saka, ko tas cilvēkiem dot. Tas pirmā kārta dot, ka uzskaita dzīvoklī tiek veikta atsevišķi. To, ko cilvēks ir patērējis savā dzīvoklī, par to viņš arī norēķinās. Iepriekš nebija šajā mājā karstā ūdens apgādes. Pēc projekta realizācijas karstā ūdens apgāde šajā mājā uz doto brīdi ir. Trīsstāvu mājā ir 12 dzīvokļi, taču arī šeit nebija viegli pārliecināt saimniekus par apkures sistēmas renovācijas nepieciešamību un iegūt 51% balsu vairākumu, lai uzsāktu rekonstrukciju. Jeļena Skundze bija viena no lielākajām pretinieciem, bet tagad ir apmierināta ar paveikto. Te nav pat ko apspriest, visas komunikācijas ir nomainītas, viss ļoti labi strādā, siltums pienāk, arī karstais ūdens. Pie tam to visu var regulēt un arī ieekonomēt. Mēs dzīvojam pirmajā stāvā un mums apakšā nav pagrabs, tāpēc ekonomija ir maza. Pagājušajā gadā dzīvoklī pelēja istabas, bet tagad, kā sākām izmantot apkuri visu gadu, no tā esam tikuši vaļā. Apkures sistēmas renovācija izmaksāja 32 tūkstošus latu. Daļu no šīs summas līdzfinansēja Rēzeknes pašvaldība. Šobrīd iedzīvotājiem maksa par apsaimniekošanu palielinājusies par 20 santīmiem, no 30 uz 50. Taču līdzekļu ekonomija ir daudz lielāka, jo katrs pēc saviem ieskatiem var regulēt temperatūru. 20-21 grādi šeit ir. Jūs paši jūtat, ka šeit ir silti, bet agrāk bija 16-17. Ja bija 18 grādi, tie bija jau svētki, bet tagad, cik vēlies tik uzgriez, mēs to darām atbilstoši saviem līdzekļiem. Šobrīd maksa par apkuri pārsniec jebkura samēra robežas. Ja maksa par apkuri sastāda 80% no cilvēka ienākumiem, un viņam ir iespēja nopirkt bērnam bulciņu vai samaksāt par siltumenerģiju, tad atbildi laikam var nojaust. Domē ir interesēta, lai šos logu iedzīvotājiem samazinātu. Namu apsaimniekotāji Latgales rīcības programmas piešķirtos līdzekļus iesaka labāk ieguldīt daudzdzīvokļu māju energoefektivitātes paaugstināšanā, jo tas iedzīvotāju dzīves uzlabošanai dos daudz lielāku efektu.